strauji augošā Rīgas pilsēta 19. Gadsimtā faktiski bija tik ļoti izaugusi, ka dzelzceļa stacija, tā, kur uzbūvēja 1861. Gadā, faktiski bija izsmēlusi savas iespējas. Nu, gan stacijas ēka, kas bija diezgan maziņa, un arī pārējās celtnes, kas bija šajā stacijā, un to pavisam 19.–20. Gadsimta mijā bija 32, faktiski vairs neiederējās Rīgas centrā, jo stacija no Nobeles jau bija nokļuvusi centrā, ne jau tāpēc, ka bija pārvietota, bet tāpēc, ka Rīga bija izaugusi un turpināja augt. 20. Gadsimta sākumā, 15. Gadu laikā, Rīgas iedzīvotāju skaits divkāršojās, sasniedzot aptuveni 520 tūkstošus, kas ir nu, nenormāls lielums, salīdzinot ar to, kas, cik mūsu iedzīvotāji bija vien daži tūkstoši pirms gadsimta vēl pirms tam. Un bija jāmeklē arī līdz ar to risinājumu, kā dzelzceļu salāgot ar to, kas Rīgā notika. Jo proti bija radušās bez pasažieriem, bija radušās arī problēmas kravu saņēmējiem un, protams, bija parādījušās problēmas tiem, kas pārvietojas pa Rīgas ielām. Nu, 19. Gadsimta beigās automašīna vēl nebija, bet arī zirgu pajūgu bija pietiekoši daudz, bet arī 20. Gadsimta sākumā parādoties automašīnām, faktiski nebija iespējams nokļūt no vienas pilsētas daļas citā pilsētas daļā, jo dzelzceļš sadalīja Rīgu tā, ka tur bija pārbrauktuves un šīm pārbrauktuvēm pastāvīgi kustība bija apturēta vismaz autotransportam un pajūgiem, jo kursēja vienīgi vilcieni, kur skaits arī bija palielinājies. Un līdz ar to vienīgā reālā iespēja, kā turpināt attīstīties dzelzceļam, turpināt arī sekmēt savu konkurentspēju, bija pacelt vilcienu citā līmenī. Nu, gan burtiski, gan tieši. Tātad iet runa šeit par uzbērumu, kas tika izveidots pašā Rīgas centrā. Un es stāvu uz kāpnēm, kuras tad arī 20. Gadsimta sākumā tika būvētas, protams, pasažieriem, lai varētu iekāpt vilcienos. Jo ar vilcieniem bija tā, ka tad, kad eksistēja Rīgas pirmā stacija, eksistēja Rīgas otrā stacija. Nu, ja jums bija jābrauc Daugavpils virzienā, jūs, protams, braucāt no Rīgas pirmā stacijas, bet ja jums bija jābrauc Jūrmalas virzienā, kas kļuva aizvien pieprasītāks, tad jums bija jābrauc no Rīgas otrās stacijas, kas faktiski atradās atrauti no Rīgas pirmās stacijas uz 13. Janvāra ielas, un tur atkal bija jāmēro tāls ceļš, lai pārkāptu no vieniem vilcieniem citos vilcienos, par kravas vagoniem nemaz nerunāsim, tie arī bija kaut kādā veidā jāpārstumi, tur bija tikai vienas sliedzes ap Rīgas pirmo un otro staciju, un to visu vajadzēja apvienot. Tādā veidā radās 1902. Gadā kardināls un ļoti apjomīgs Rīgas dzelzceļa mezgla rekonstrukcijas projekts, kuru faktiski kūrēja, vadīja un arī darbus organizēja ierēdnis Rezeknē dzimušais Andrejs Verhovskis, kurš bija vienkārši ceļa saimniecības priekšnieks Rīgas Orlas dzelzceļā. Bet viņa entuziasms, enerģija un arī mantojums atstātājs ir nenovērtējams, jo tikai tā mēs zinām, kā šeit viss radās. Viņš ir publicējis vairāk kā 6 dažādas grāmatas, tieši kurās ir aprakstīts, kā soli pa solim attīstījās Rīga, Rīgas dzelzceļa mezgls, tieši šajā periodā, sākot no 1902. Līdz 1915. Gadam, kad izaugsmi, diemžēl, pārtrauc Pirmais pasaules karš. Bet, kā jau es teicu, šis tas vēl ir saglabājies tieši no tiem gadiem, un arī šīs te kāpnes, kuras gan arī tagad Rail Baltica projektu pārbūves sakarā drīz nebūs vairs redzams, pieejams un visdrīzākais tiks demontētas. Bet atskatoties tajā iecirknī, kas sākās 1902. Gadā laika iecirknī, bija doma atteikties vispār no Rīgas pirmās stacijas, kas ir tātad ielu līmenī, līdz ar to tās 5 pārbrauktuves, kas te sanāk no Gogoļa ielas līdz Daugavpils ielai, viņas varētu likvidēt un līdz ar to nebūtu arī apgrūtinājums ielu satiksmē. Diemžēl tā īsti nenotika un kādu laiku pastāvēja divu valdību, ja divas dzelzceļa stacijas. Un šobrīd es atrodos Rīgas galvenās dzelzceļa stacijas, bijušās Rīgas galvenās dzelzceļa stacijas kāpnēm un augšā bija tikai 4 caurbraucošie sliežu ceļi, kaut gan bija plānots 10 tādus izbūvēt un tad jau no Rīgas pirmās stacijas, jeb apakšējā līmeņa stacijas varētu atteikties. Bet tas notika, es
neteiktu, ka nedaudz vēlāk, tas notika tomēr diezgan daudz vēlāk, jo 1935. Gadā iesāktais pārbūves projekts netika realizēts gan finansiāli apsvērumu pēc, gan arī tāpēc, ka sākās otrais pasaules karš. Un tikai 1957. Gadā iesāktā pārbūve bija tā, kas ļāva atteikties no Rīgas pirmās jeb apakšējās stacijas un, kā jau šodien mēs zinām, mums ir tikai viena pasažieru stacija, centrālā pasažieru stacija Rīgā, bet kādu laiku tad pastāvēja gan Rīga galvenā, gan Rīga pirmā.